Моя вот внучка. Mana mazmeita, 4 gadi, burtiski krita uz ceļiem. Slēpāmies stūrī, kā tikai tālāk prom no logiem. Вот, говорят, если вы не успеваете, хотя бы подальше от окон. И мы коляску Steigā salikām viņus miegainus ratiņos. Nabadzīti kliedz: "Jēzu, Jēzu, glāb mani! Es dzīvot gribu." Tas ir šausmīgi. Это ужасно. Olga Pavļenko ar 4 meitām un 2 mazmeitām savas mājas Žitomiras apgabalā Ukrainā atstāja 5. martā. Vienu nakti patvēruši astuvējā baznīcā, taču arī tur lidojuši lādiņi. Nākamajā dienā mašīnā bez logiem devušies ceļā uz Poliju. Un 8. martā ieradušās Rāmavas Depkina muižā Ķekavas novadā. Muižas pārvaldniece bija atsaukusies bēgļu uzņemšanai jau līdz ar kara sākumu, kad nevalstiskās organizācijas sāka apzināt dažādas palīdzības iespējas. Un tad pēkšņi tieši pirms nedēļas mums pateica, jā, 7 cilvēki ir ceļā un gaidiet šajā vakarā. Un tad mēs zibenīgi organizējām brīvprātīgos cilvēkus, lai varētu ātri sakopt telpas, pielāgot cilvēku vajadzībām. Naša hazaika включила иллюминации, такого, знаете, Mūsu saimniece ieslēdza gaismas dekors. Ja ne tie apstākļi, ka esam bēgļi, tas ir vienkārši neticami. Ar tādu siltumu mūs sagaidīja. С каким теплом вот хозяйка нас встретила. Muiža izmitināšanu piedāvā līdz aprīļa beigām. Līdz tam bēgļiem jāsakārto dokumenti, jāpalīdz atrast darbs un arī jauna mājvieta. Šobrīd pašvaldību un nevalstisko organizāciju veiktajās aptaujās visā Latvijā apzinātas iespējamās mājvietas nepilniem 7000 bēgļu. Mums ir 3 darbinieki, kuri veic šo ģimeņu jeb mājasaimniecību apzvanīšanu, tiek savest kopā šis Ukrainas bēglis ar šo ģimeni, nosūtīt adresu un tā ģimene nonāk. Marta vidū muižā bija 19 cilvēki no Ukrainas, un tā šobrīd Ķekavas novadā ir lielākā izmitināšanas vieta. Novadā līdz nedēļas vidum izmitināti 80 cilvēki, pamatā pie brīvprātīgo ģimenēm. Starp uzņēmtajiem lielākoties sievietes un bērni, līdzīgi kā visā Latvijā 42% bēgļu ir nepilngadīgie, 45% sievietes. Būsim atklāti, šajā situācijā mēs visi mācamies praksē. Šobrīd katra pašvaldība apkopo un redz savā novadā pieejamās izmitināšanas vietas un iesniedz tās ugunsdzēsības un glābšanas dienestam, kas savukārt mēģina ieraudzīt situāciju kopumā. Tas princips ir tuvākā sadarbības teritorijas civilās aizsardzības komisija, kur cilvēks atrodas. Nu, un tāpat mēs esam arī, tas pats algoritms strādā šobrīd arī ar vienoto šo tālruni, ja Ukrainas piezvana un viņš var identificēt, kur viņš ir. Tad attiecīgi arī no šīta tālruņa viņš tiek novirzīts uz tuvāko sadarbības teritorijas civilās aizsardzības komisiju. Tiesa, pagaidām vēl dati tiek apkopoti manuāli tabulās, kas nevien apgrūtina to lietošanu, bet arī neizslēdz, ka daļa datu varētu dublēties. Nu pat kā veikta cenu aptauja, lai izveidotu arī digitālu uzskaites rīku. Mēs uzreiz tad nododam komisijai attiecīgai un viņa uzreiz tad piefiksē, ka viņš ir izmitināts un mēs redzam, ka viņš ir izmitināts. Jo viņi to datus ievada. Mēs redzam sievietes, vīrieši, bērni, kas ir svarīgi, lai saprastu, teiksim, nu kāds tālāk varētu būt tas pakalpojums nepieciešams viņam izejot no tiesību aktiem. Lai gan glābšanas dienestā, gan pašvaldībās pietrūks cilvēku datu ievadai un apstrādai, tomēr šobrīd šaurākā vieta ir saistīta ar dokumentu izsniegšanu bēgļiem. Ja Ķekavas sociālā dienesta pārstāvis pie teju 20 muižā izmitinātajiem bēgļiem ieradās pats, tad, lai sakārtotu dokumentus, viņiem, tāpat kā vēl 100 citu šeit atbraukušo bēgļu, bija jādodas uz palīdzības centru Rīgā kongresu namā. Līdzīgs pakalpojums sniegšanas punkts vēl ir Cēsīs un plānots tādu atvērta Liepājā. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes konsultantiem tagad talkā piesaistīti arī ierēģi no probācijas dienesta. Bet procesa pātrināšanai tiek apsvērta iespēja, kā ar datu ievadi varētu palīdzēt arī pašvaldībās. Ja būs nepieciešams arī vēl cilvēku atbalsts, citu iestāžu darbinieku atbalsts, kas pieņem šos dokumentus, es ticu, ka mēs spēsim vienoties arī ar citu iestāžu kolēģiem, lai šādu resursu nodrošinātu. Šobrīd šīs termiņš, kad šīs vīzas tiek izsniegtas, ir 5 dienas.
Līdz ar kara sākumu valdība paziņoja, ka Latvija ir gatava uzņemt ap 10 000 bēgļu, bet jau sagatavoto plānu tomēr neiedarbināja un meklēja jaunu pieeju, izmantojot viesnīcu piedāvājumu. Tas gan solījās būt visai dārgs un īsi pirms nonākšanas uz valdības galda 12. Martā tika mainīts, galveno lomu tomēr uzticot pašvaldībām. Tas bija jau trešais variants 3 nedēļu laikā. Nu, 3 nedēļas ir pazaudētas, sākām visu no jauna pašvaldības. Tam, protams, ir gatavs, bet viņas arī nervozē, jo tās civilās aizsardzības komisijas, kas tagad tiek izmantotas, viņas vai domātas ārkārt situācijām, nevis šai koordinācijai. Par mājasaimniecību atbalstu, bēgļu izmitināšanu tiek domāts arī plašākā mērogā. Ja Ķekavas novads jau pieņēmis noteikumus par atbalstu mājasaimniecībām, kas uzņēmušas bēgļus, tad ekonomikas ministrijai tagad jāsagatavo skaidrojums pašvaldībām, kā esošo noteikumu ietvaros apmaksāt mājasaimniecību sniegto pakalpojumu. Protams, tas nozīmēs to, ka atbilstoši noteikumiem, ja tas tiek darīts, tad arī šis ir pienākums šeit otrai pusei, reģistrēties kā saimnieciskās darbības veicējiem un attiecīgi arī maksāt nodokļus. Tāpat kā tas notiek viesnīcas gadījumā. Jau šobrīd redzams, ka lielāka interese ir par izmitināšanas iespējām Rīgā un tās apkaimē, bet apmešanās vietas Latvijas teritorijā aizvien ir pieejamas. Piemēram, Ķekavā brīvprātīgo ģimenēs var palikt līdz 300 bēgļiem. Bet ja veiktu remontu vienā no pašvaldības īpašumiem, atrastos vēl pārsimt vietu. Iespējams, tas būs nepieciešams bēgļu skaitam pieaugot. Ja mēs saprotam, ka šis resurss, kas šobrīd mums ir pietiekams, bet skaidrs, ka viņš tiek sadaudēts pietiekami strauji, tad mums ir jābūt arī šādu objektu uzskaitījumam no visām pašvaldībām, kuras iespējams prasa arī kādus kapitālus ieguldījumus. Protams, kad karš beigsies, mūsu nolūks ir doties atpakaļ. Bet kad tas beigsies, to neviens nezina.